Man šķiet, tas ir loģisks iznākums tai komandas evolūcijai, kāda viņa iezīmējās no tā brīža līdz 10 gadu. Mazā. Tā mana pieredze ir tāda, ka ir divas lietas. Ir jebkuru, es neprādīšu, ir, nezinu, basketbola bumba, soma, ir ražošana vai māla krūkas, un ir pārdošana. Un pirmajā formulā tas ir ārkārtīgi cieši saistīts, respektīvi, lai būtu nauda. Iesākās ar to, ka tu piesaisti tos cilvēkus un tā tālāk, protams, tad tev ir jāmaksā nauda. Un tad tev ir jāuzbūvē tā formula. Nu, tīrā veidā tā viena formula, tev it kā ir visi tie talanti vajadzīgie ir, visi tie braucēji vajadzīgie ir, visi kārtībā. Un tad tev ir jāpārdod. Ir skaidrs, ka Viljams komanda ir ar, no lielajām komandām šobrīd ar vienu no mazākajiem budžetiem. Iespējams, Frenks Viljams un Patriks Heads, lai viņam pārējā dzīvē, ar ko viņš tagad nodarbosies, viss veicās labi, nebija tik labi pārdevēji. Un, nu, viņiem, jā, tev ir taisnība, nav šobrīd panākumu. Vai tas ir normāli un likumsakarīgi? Tur ir savādākas lietas, ir Toyota komanda ar miljoniem, cik tie precīzi cipari ir publicēti, ka ievērojam vairāk, nu, pie 100 miljoniem eiro vairāk kā Ferrari, Pļurk Tanniņa. Bārs kā Honda ar bāru un Honda bez bāra, Pļurk Tanniņa. Nu, ar tādām tradīcijām. Nu, es novēlu. Un tad ir vēl viena lieta jāatcerās. Ir tad, kad mainījās 90. Gadu beigās, kad pietika palikt bez rūpnīcas Renault dzinēja pēc Žaka Vilnieva 97. Gadā. Mekahroma vārdā nosauktais dzinējs jau bija, nu, ievērojami sliktāk rezultāti. Renault dzinējs ir uz nākamo sezonu, es novēlu panākumus. Neviens nestrīdās par Ferrari vārdu, bet es būtu ļoti priecīgs, ka Viljams komanda, nu, manis pēc kaut kur tuvu tam, kur šobrīd Mercedes un kur netālu aizmugurē, lai kā tas sauktos Renault, Lotus, Team Lotus un turpat aizmugurē Force India. Jau būtu tiešām patīkami. Nu, tas būtu tikai loģiski pēc viņu bagātās, tiešām bagātās vēstures. F1, tagad jaunais veidojums, Lotus, lai, nu, Renault no nosaukuma pazudīs, un Kimi Raikkonens, nu, tā ir atkal tāda, ka eļļas pieliešana ugunī tam F1 katlam. Kā nu, tu raugies uz Kimi Raikkonena atgriešanos? Divas lietas. Pirmkārt, es esmu priecīgs. Pilnīgi noteikti. Seši pasaules čempioni. Pilnīgi noteikti. Nu, tur nevar būt nepriecīgs. Vai arī stāstot un runājot par, vai tur ir vēl viens pasaules čempions turklāt. Atšķirībā no tā paša 92. Gada Mansell titula, no 93. Gada Prost titula, nu, no dažiem Michaela Schumachera tituliem, no Jensona Batona 2009. Gada titulu, tas veids, kā Raikkonens izcīnīja titulu, nu, tur nevar pateikt, ka tur viņam Ferrari... Tur nav līdzīgi īstenā atgadījuma. Ir līdzīgi senāk, es tiešām arī ne... Līdzīgi ir, kur nu, necerētu. Pēdējā laikā. Jā. Bet līdz ar to pozitīvi. Nu, un tad ir tas, ko visvairāk ir runājis par Žaks Vilnievs un mēģinājis saukt lietas īstajos vārdos. Tā polikt korektā vide, kas ir šobrīd pirmajā formulā, kur neviens neko nerunā un visi savā ziņā ir līdzīgi, viens, pilnīgi noteikti, kurš atšķirās, arī nenāk par ļaunu. Nu, kurš nerunā tik, nu, smuki, vienādi, pareizi. Kurš vispār runā maz? Nu, runā maz tagad tiek uzskatīts, ka to NASCAR pieredzi, vispār dzīves pieredzi cilvēku, kurš ir novērtējis pirmo formulu. Un kā viņš pats šobrīd uzsver, ka no pirmās formulas viņš neaizgāja tik daudz dēļ pašas pirmās formulas, cik dēļ tā, kas ir apkārt. Nu, es teiktu, saprotot ar to visas marketinga prezentācijas, kas viņam nepatika McLaren komandā, nepatika arī Ferrari komandā, viņš ir novērtējis to, ka tā ir sastāvdaļa. Līdz ar to viņš būs mums būs divi relaksētāki piloti nākamajā gadā. Hamiltons, kurš sakārto savu privāto dzīvi un apkārt sev dzīvi, un Kimi Raikkonens, kurš, nu, tajās prezentācijās un pasākumos, kuros būs jāpiedalās,
es saprotu, ka piedalīsies lielāku prieku. Tā kā. Nu, bija jau tikko viņš komandas bāze apciemoja Enstonā, tā kā nu, sākums cerīgs un savādāks, kāds viņam ir bijis, bet galvenais stāsts šeit ir atkal par komandas konkurētspēju. Par to, ka nu, Renault sauksim viņu par Renault iepriekšējās sezonās un šajā nebija mašīna nebija tik spēcīga, kādā Raikkonens gribētu braukt, cīnīties, atgriezties. Viņš tomēr, viņiem kā visiem sportistiem, mērķi ir maksimālie. Tad jautājums, vai Renault, ko viņam Renault ir apsolījuši? Vai viņi var vispār kaut ko viņam apsolīt, ka viņš varēs būt tūlumā trīniekam un kaut vai sešiniekam, jo tie rezultāti, kas bija šo sezonu, šādu optimismu neviešu, it nemaz. Dažādos veidos sauc par visādām eksistenciālām piramīdām, Maslova piramīdām un tā tālāk un tā joprojām. Divos vārdos, tad, kad tu neesi paēdis un padzēris, tad tu ne par ko citu nedomās tikai paēst padzēri. Tad, kad tu esi paēdis, padzēris, varbūt, lai tādā foršā veidā paēst, padzēri cilvēku, lai tu esi ievērots un tā tālāk, lai tu gūti sabiedrībā. Tā pieredze pilotiem ir rāda to, ka kādā brīdī viņi ir gatavi braukt ar jebko. Damons Hills pēc titula uz Arrows komandu, Žaks Vilnievs pēc titula uz Bar komandu. Pirms tam, 92. Gadā Mansells uz Ameriku, Prosts beidz braukt. Ir, protams, pretējie, kad Ayrton Senna ir ar mieru braukt par Vilt Viljams komandā, 93. Gadā blaksām, labam draugam, Prostam. Bet ir ar mieru iet attīstītās komandas un var teikt tā, ka Mihaelam Šumakram ļoti lielā mērā ar bija jānotic. Viņš ar Ferrari nepārgāja uz 96. Gadu tādā super visiem pa priekšu braucošā. Tā kā tie notikumi rāda, ka Raikkonens bija mieru braukt jebkur, jo viņš bija mieru principā braukt Viljams komandā. Atkal es ar palielināmo stiklu nebija klāt, vai viņš tiešām prasīja daļas Viljams komandā un tādēļ nesanāca sadarbība ar Viljams. Bet es uzskatu, ka Viljams uz šobrīd, runājot Renault, vecais Renault, ir izskatās, kurāt būtu ātrāks nākamajā sezonā. Tā kā nu, tendences to apliecina, jā. Jā, nu tā tad viņš vēl ir ar mieru un ir piekritis braukt Renault komandā, kas varētu būt 5. un 4. vietā. Nu, un tad ir ļoti vienkārši tās vietas labākajās formulās ir tik, cik tās ir. Visiem atkal mums uzskaitītiem, nu, principā gan izvai ieskaitot Schumacher, bet Prostiem, Senna, Manceliem, Vilnēviem, Hilliem, Hakkineniem jauktā secībā, šobrīd jau tikai parādījās nu, tā vairāk vai mazāk nu, oficiāli, ka tad, kad Ferrari jau mēģināja atbrīvoties no Raikkonena un ņemt viņu priekšā Alonso, ņemt viņu vietā Alonso, tad Raikkonens ļoti gribēja tikt McLaren komandā. Un ka acīm redzot Raikkonena finansiālās prasības bija tik lielas, ka Jensons Batons tika paņemts viņa ietā. Un pēc 9. Gada, tur es nepateikšu janvārs vai februārs, tas arī nenotika uzreiz, nebija skaidrs. Tur Batons savukārt tika labprāt būtu, protams, paturēts tobrīd Braun. Kas... Varam turpināt par Kimi Raikkonenu. Jā, tiešām vietas ir tik, cik viņas ir. Bet, nu... Nu, te arī to nevar paredzēt, cik tas Renault komanda, cik viņi būs konkurētspējīgi. Tomēr tradīcijām bagāti viņi ir bijuši tituli, gan kad viņi, kā dzinēja ražotāji, bija Williams un bija 96. Gadā Hills, 97. Vilnēs bija tiski neapturamēji pirms tam. Fernando Alonso divi tituli, nu, noteikti, kad ir piesaistīts Kimi Raikkonens, tas uzreiz pirmkārt vieglāk arī strādāt sponsoriem. Iespējams, arī tur ir meklējums šim labajam risinājumam cēlons, bet nav skaidrs, kas būs viņa komandas biedrs. Nav skaidrs. Šlaik Vitālijs Petrovs kā variants vairs netiek izskatīts. Viņš uz Marussi komandu pārceļās, kur tas ir loģiski, jo krievu nauda. Grožāns vai Bruno Senna? Nu, Grožāns. Viss liecina par to, ka tas varētu būt Grožāns. Nav tik labas Erikam Buļie arī pozīcijas neapstrīdamas komandā. Un Eriks Buļie
ar savu menedžmenta kompāniju, var teikt, ka ir menedžeris Romēnam Gražānam. Šobrīd viss tika darīts un viss gāja uz to, ka Renault Lotus komandā varētu būt Romēns Gražāns. Nu, ja man prasa šobrīd, tad es saku, ka ar Raikkonen kopā brauks Gražāns. Varētu būt, ka vēl kāds variants pēkšņi parādās vai tomēr? Oi, tur ir, protams, tur ir, nu... Bet Gražāns ir visticamākais. Jā, tas, nu, uz to gatavojās. Jo tas ir tas, kas, nu, mums ir atkal tas pats, ko katrs atver tādu avīzi žurnālu lapu, noklausās televīzijas ziņas, nu, tas ir vistuvāk. Jā, pieskāries Raikkonen un Williams sarunām. Rubens Barrichello tur interesanti paironizēja, ka viņš tā... Nebija īsti pārliecināts, cik tās sarunas ir nopietnas, jo Kimi Raikkonens jau vispār, jo viņi tikpat kā nav runājis par šiem gadiem, kas attiecas uz Rubenu Barrichello, pagaidām ļoti neskaidri viņa nākotne viens. Vai... Es teiktu, ka skaidri? Nav. Nav. Jo, nu, viņam arī bija padomdevēji, Mihaels Šumahers, kur ir ļoti interesanti savstarpējo attiecību vēsturi, teica, cik tas būtu slikti zaudēt vienu no ikonām. Filipe Massa atkal ieteica aiziet, ja ir pa vietu jāmaksā pašam, kas viņam viņa gados, viņa karjeras bagāža būtu, manuprāt, pat apkaunojoša. Tātad esam zaudējuši vienu no ikonām F1. Nu, man nē, noteikti nē. Ja tagad, ja mēs paskatāmies, nu, tad es varu paprasīt, vai Edijs Irvains ir ikona. Ir labi, ir nu, tādi cilvēki kā Stirlings Moss ir, protams, ārkārtīgi labi braucēji, kam nav izdevies izcīnīt čempionu titulu. Visu cieņu. No ar tiem panākumiem, kas ir Rubens un Barrichello, es nesaku, ka tādi ir tikai vai 10 vai 20 vai ka maz, tādi ir. Nu, nav ikona. Nu, man nu, ikona, jā, ir Juans Manuel Fangio, ir... Tas pats Jacks Brabhams, Jims Clarks, Jacks Stewarts, nu, ir ar vis, ar, nu, ir Žils Vilnievs, ir Ferrari un pirmās formulas ikona. Nu, katram pateiks. Vai Rubens Barrichello, vai tikai tāpēc, ka 19 gadus, tas, ka šo gadu vizītkarte 19, nu, noteikti jā. Nu, vai pēc 5 gadiem ļoti daudz atcerēsies Rubens Barrichello? Nu, nu, tikpat, cik atcerēsies David Coulthard, visticamāk, un varbūt pat mazā. Un varbūt pat mazā. Jo Coulthards tomēr izcēlās arī ar dažādiem sacensībām nesaistītiem. Un saistītiem, bet ne ar uzvarām saistītiem. Bet es tiešām saku, ja man neaizvainojot, arī tas ir, protams, jāiemācās, neaizvainojot nevienu pilotu fanus, ne Brazīlijā, ne Skotijā, ne Eiropā, ne Latvijā, bet, ja tu man prasīs, es neizsviešu tev, cik precīzi, bet man kaut kāds ir lielāka personība nekā Rubens Barrichello, varbūt 1 milimetru, bet tomēr lielāka. Un līdz ar to, nu, es saku pat nevis tas, par ko bažījās Felipe Massa. Šī sezonas beigas publiski uzsvērt, es aizbraucu no 23. No 24. No pēdējās rindas līdz 12. Un tāpēc man ir jāpatur komandā. Pastors Maldonado blaku stāvēja pēdējā rindā, viņš aizbrauc līdz 14. Vietai. Nu, sen ir pilnīgi skaidrs, ka tas nav... Mīļais Rubens, tas nav rādītājs. Ir, esmu arī dažos sociālos medijos, tik cik tur tā 140 zīmes atvēl. Šajā komandā mīļais Rubens. 92. Gadā Frenkam Viljamsam nevajadzēja pagarināt līgumu ar Mansell, 93. Gadā nevajadzēja pagarināt līgumu ar Alēnu Prostu, 96. Gada nevajadzēja ar Damonu Hillu un 97. Pēc tam īsi nevajadzēja Žaku Vilnievu. Nebija vajadzīgi 4 pasaules čempioni, vienam tas bija 4. Tituls. Rubens, tev tiešām tāda sajūta bija, ka aizbraucot no pēdējās 3. līdz 12. Vietai, viss ir tā. Un tie teksti par, nu, man jau tikai vajag konkurētspējīga mašīna. Es tagad šogad pabraucu konkurētspējīgā mašīnā un... Braun bija konkurētspējīga mašīna. Nu, bija, nu tā nu, bija. Nesanāca. Nesanāca, jā.